Ir ieteicams vismaz reizi gadā veikt veselības pārbaudi, asinsspiedienu, asins analīzes, līdzīgi ir arī ar mūsu redzi. Pat tad, ja liekas, ka viss ir kārtībā, profilaktiski vajadzētu to darīt, lai nebūtu nepatīkami pārsteigumi. Es to daru. Atrodos kabinetā, kur saskaitu vismaz 6 modernas iekārtas, kas ir paredzētas tieši acī. Blakus man ir dakteris Lūkins, un jautāšu, vai jūsu novērojums ir sekojoši cilvēki atbildīgi izturās pret savu redzi? Nu, liekas, ka cilvēks pēc dabas ir vairāk tāds, ka viņš risina problēmas tad, kad viņas ir jau, nevis preventīvi kaut ko tur gatavojas. Ir, protams, ir cilvēki, jā, bet tā ir neliela daļa sabiedrības. Tā neļauts sirds daudzās, tā kā nu, viss tā kā sāk noskaidroties. Pulksts un es sāku redzēt. Var redzēt, nu, kad var redzēt uz brillēm. Tā, ka parasti šajā mirklī viss būtu miglains vēl joprojām. Tā, bet tagad sāk skaidroties diezgan labi. Šobrīd ir modernas tehnoloģijas, dažādas redzes korekcijas, kas patiesībā prasa maz laiku un nav sāpīgas. Bet kas ir tie stereotipi, par ko sabiedrība saskarās? Nu. Ir lietas, ka cilvēkiem liekas, ka varbūt šīs operācijas ir jaunas, nepārbaudītas. Īstenībā šīs redzes korekcijas operācijas ir 25 gadi, kopš tiek veikts pasaulē. Man pašam ir 15 gadi pagājuši, kopš tā operācija bijis. Īstenībā mums daudz zāles arī ir tikai nu, šādā laikā radušās. Un, jo šobrīd attīstās tehnoloģijas strauji un 25 gadi ļoti daudz priekš kaut kādas procedūras. Un, Bet nu jā, tas ir kaut kāds bailes cilvēkiem, no kaut kā nezināma, nezināšana, jo arī tagad tie pētījumi, kas ir interesanti, kad arī tās tehnoloģijas ir attīstījušās redzes korekcijai, jo, piemēram, šobrīd redzes korekcijas operācijas var salīdzinot ar kontaktlēcu valkāšanu cilvēka mūža garumā. Kontaktlēcu valkāšana ir 9 reizes bīstamāka par šo redzes korekcijas operāciju. Riski lielāki. Mēs atrodamies pēc operācijas atpūtas telpā, un blakus ir Elīna, kurai vakar bija redzes korekcija. Elīna. Nu, kā ir tagad? Vai krāsas citas? Skaidrums, asums? Jā, nu, viennozīmīgi. Jau vakardien pēc operācijas, pēc kādām, nu, 6 stundām jau bija tā, ka es visu redzu. Nu, es neticēju, ka tā būs uzreiz. Vai ir kādas lietas, kuras tu pirms tam redzēji savādāk un tagad citā? Jā, jo es ikdienā lietoju kontaktlēcas, un kontaktlēcā nebija tā kā nekodiģējās tas astigmātisms. Cilindrs, es nezinu, kā to izstāstīt pareizi. Līdz ar to man bija tādas lietas, ka bišķi dubultojās, bija neās citreiz, nu tā. Bet tagad man viss ir āsts, es redzu āsti cilvēku sejas, tā konkrēti skaidri, kaut kādas sīkas detaļas, pirms tam man tā nebija. Mēs novecojam un mūsu ķermenis novecoja līdz ar mums. Kas ir visbīstamākais tiešā redzes saistībā? Redze ir interesanti, ka tagad ir ļoti daudz lietas sakārtotas, tur katraks, glaukoms, izoperē, viss. Bet rietumu pasaulē, pie kuras es arī pieskaitītu Latviju, galvenais šobrīd aklums cēlons ir vecuma mākulas deģenerācija. Tā, mākulas deģenerācija. Jā. Tas ir tāds zinātnisks formulējums, vai to tas ir saprotamā valodā jau? Nu, saprotamā valodā es mēģinātu izstāstīt tā, ka cilvēka acis iekšpusē izklāja tīkleri. Tas ir tā kā fotoaparātam filmiņa. Uz kuras nonāk gaisma, rodās bilde un aiziet uz smadzenēm. Jā. Un šajā filmiņā ir vieta, tāda varētu teikt, kur visvairāk ir tie, ka visasākā redze veidojās. Un tur arī, diemžēl, noteikti, ka veidojās šīs vecuma izmaiņas, tā saucamā deģenerācija, ka viņi tā kā... Filmiņa izbalē. Jā, tieši tā varētu teikt, filmiņa izbalē. Aktuāli, es domāju, mūsdienās, kad... Ir vesela virkni faktori tagad saprasti, kas to veicina, un tie virkni faktori ir ļoti, nu, man liekas, daudziem un arvien vairāk un vairāk pieaugs, jo pirmkārt tas ir paaugstāts asinsspiediens, smēķēšana, mazkustīgs dzīvesveids, stress. Tā mākulas deģenerācija agrāk bija kaut kāda vairāk vecas cilvēku skāra, tad šobrīd jau arī apmēram 10. Daļa virs 55 gadiem grupā jau ir kaut kādas izmaiņas sākušās. Doktor, sakiet, vai nākot profilaktiski veicot pārbaudes, var paredzēt, ka jums varētu būt vai jums veidojās jau šī problēma? Jā, šeit ir tieši ļoti svarīgi veikt šīs profilaktiskās pārbaudes, jo šajos 55 gados, kad sākums ir,
Jūs neko vēl, jums nav nekas redzams, jūs neko nejūtat, jūs vizuāli redzat visu labi, bet ir izmaiņas sākušās acu dziļumā. Un kas tas ir līdzīgs, tā kā varbūt tās cilvēkiem vieglāk saprotams, kad asinsvados arī, ka izgūstinājās tie holesterīni un tam līdzīgi, un tur arī ir starp šīm slāņiem acis arī izgūstējās taukvielas un izmainās šķidruma kustību un sāk tā visa lieta bojāties. Un modernās tehnoloģijas ļauj to tik galā? Jā, tagad ir tieši tas, kad ir iespēja, kad atrodot šīs sākotnējās izmaiņas, ja, līdz šim neko nedarīja, vienkārši gaidīja, kad tas aizies līdz tādai smagākai formai un tad sāk špricēt acī, kas ir tāda, nu, diezgan dramatiski cilvēkam, ja, ka jums iedur adata acī un ielaiž žāles acī. Tas bija vienīgais, ko varēja darīt. Un līdz šim neko nedarīja vienkārši. Un tagad ir šī tehnoloģija, kad ir iespējams šajā agrīnā periodā ar lāzeri iedarboties uz šo tīkleni un veicināt arī tāds ļoti gudrs vārds rejuvenācija, tā kā tīklens atjauninošana. Tagad visiem patīk. Restartēt. Jā, ar lāzeriem tur ādas rejuvenē sievietes un visādas lietas. Un tos lāzeres ļoti daudz dažādi cenšās izmantot. Un tagad ir, jā, šis ir pierādīts. Viņam ir Eiropa atzīta tā ārstēšanas metode jau. Un, kas, manuprāt, ir ļoti svarīgi arī, ka tur ir 80% efektivitāte, kas ir ļoti labs rādītājs. Tātad veicot šo atrodot agrīnās izmaiņas, var veikt šo procedūru un tad apmēram 5-6 gadi tā kā sakārtot to visu acu procesu. Un tad varētu būt, ka pēc 5-6 gadiem varbūt ir atkal atkārtot procedūru vajadzīgi, lai to atkal visu tā šūnas tur aktivizētu un to vielmaiņu uzlabotu. Labā atstiņa diena. Mm. Labi, es iepilnāšu tagad pilieniņus, lai jūs nejūtiet, ko es tur daru. Tas vispār nav sāpīgi. Sāpīgāk bija tad, kad tās injekcijas taisīja. Tas bija ļoti nepatīkami. Tas nozīmē, ka cilvēkiem vienkārši vajag saprast to, ka ja apkārt runā par injekcijām, ka šī tīklenes lāzeres, tas nav tas, tas ir pilnīgi kaut kas cits modelis. Tur vienkārši... Kā saka, tā, čiks un viss? Nē, nu tajā aparātiņā, kā jebkurā, kad skatās daktere pārbauda, es sēžu pie viņa. Viņa saka, paldies, varat celties un varat iet. Redzat man skaidri? Jā. prieks par jūs drosmīgajiem soļiem. Šeit ar kreiso aci redz, diemžēl, ir zudusi. Aktivizējās neovaskulārā membrāna. Sākotnēji arī bija, protams, problēmas, ko mēs varbūt varējām likvidēt ar šo lāzeri. Un tagad ir plašs sāsiņojums un kundze ir izteikti slikta redze. Un tāpēc mēs cenšamies glābt otru aci. Vasarā pēkšņi konstatēju, ka nevaru vairs ievērt diegu adatā un sapratu, ka laikam briest lielas ziepes un tāpēc devos uz klīniku pie daktera Sartiņas un izrādās, ka ir tāda iespēja vēl glābt to aci, kas ir glābjama un nedrīkst kavēties vairāk. Nu šobrīd mūsu klīnika ir pirmā Baltijā, kur mēs tos, šo procedūru jau kaut kādu aptuveni gadu jau veicam. Jo tā ir jauna, viņa arī Eiropā ir maz, Vācijā ir divās klīnikās, tikai tagad Amerikā viņa arī sākās. Mēs esam tik jaudīgi. Jā. Latvietis praktiskais vienmēr iet līdz galam un ciešās pat tad, ja sāp un asaro acis, bet pie kā var novest, ja netiek veikts šīs injekcijas, netiek cīnīt, cilvēks neārstēšos. Nu jā, īstenībā pirmais ir, ja viņš uztais profilaktiski, viņš ļoti attālina tās potenciālās šprices acī. Jā. Bet ja viņš jau aizgājis līdz tām injekcijām un viņš arī tās nedara, nu, kas ir, tad ir pakāpniski redzē pazūtai acī. Būs centrāls izkritīs, centrāls kaut kāds pleķis būs. Varbūt sākumā viņam būs tā kā izkropļots līnijas, jo ir tāds tests, ka paņem tādu rūtiņu lapu, ko cilvēks ar var īstenībā mājās izdarīt, paņem rūtiņu lapu un paskatās. Un ja viņš redz, ka kaut kādas līnijas tā kā nav īsti, tad tā ir jau pazīme, kad ir tas process 100% sācies. Jā, bet lai cilvēki mājās neizplēš visādas rūtiņu lapas un neatņem bērniem līniju lapas, vajadzētu atnākt vismaz reiz gadā. Ko tie pārbaudi? Nu, jā, es uzskatu, ka pēc 55 gadiem cilvēkam vajadzētu tomēr veikt šīs kaut kādas profilaktiskas acu pārbaudes. Labi, nu, varbūt nenāk tik specializētā klīnikā, bet acu ārsts mums ir pieejami. Tagad arī ir jaunums Latvijā, kad arī optometristi kļūst pārsniecības personām, tātad arī iespējams jau optometristi varēs vairāk kaut kādas lietas cilvēkiem pakonsultēt un viņiem nu, novirzīt, teiksim, ar savām problēmām laicīgi. Un man vajag zināt vienmēr trīs lietas. Tas ir ātri, nav jāstāv garās rindās, un galvenais, ka tas nav sāpīgi. Jā, nu, tieši tā.
Šobrīd ar mani viss ir kārtībā. Es jūtos mierīga, līdzsvarota un harmoniska, un mani nervi ir draudzīgi pret mani, bet es zinu, ka vienmēr tā nebūs. Nāk nejaušības, kas izsit no līdzsvara, un ar mani tā notiek, un es mēģinu tikt ar to galā. Es tērēju savus nervus nevajadzīgi, un es gribētu zināt, kā jūs tērējat savus nervus un kā jūs atgūstat atpakaļ labu enerģiju. Viena situācija, kas mani vienmēr neatkarīgi no cilvēka, vai tas ir ģimenes loceklis, vai tas būs partneris, vai nu, vienalga, ja man būs kaut kas apsolīts, piemēram, vai mēs būsim sarunājuši kaut ko izdarīt, bet tas netiks darīts, ja, un tad vairākas reizes, tad es varu ļoti aizsilties. Tās ir tās situācijas, kas mani padeļ ļoti stresaini visvairāk. Jo es arī citreiz nezinu, kā varbūt tam otram to līdz galam pateikt, jo man negribās bojāt attiecības, jo cilvēki man pārmetuši ir, ka es esmu citreiz pa pārāk atklāta, un pēc tam, ja tu saboji attiecības, tad es it kā vāru to sevi, kas manī rada liekas un liekas emocijas. Un, protams, līdz ko tu aizdedzini to sērkociņu, viņš deg arvien vairāk, un galu beigās tie, kas visvairāk var ciest, ir tie, tuvie mājās, jo tur vienkārši tu izvirsti. Andrej, man ir prieks tevi satikt, un es ceru uz tavu palīdzību, ka tu dalīsies pieredzē, kā tev iet ar taviem nerviem. Neatkarīgi no tā, ka tu darbojies farmācijas laukā, bet cilvēciskā dzīve taču skar arī tevi. Vai tev ir kādas konkrētas situācijas, kas tev īpaši uzvelk, un tu jūti, ka tu esi uz robežas, savākties vai nesavākties? Es nevaru tā uzreiz nosaukt, ka mani ir kaut kādas noteiktas situācijas, ka ļoti uzvelk mani, ja, bet es ļoti labi apzinos, ka ir ļoti klasiskais simptoms, kas norada uz to, ka ar nerviem kaut kas nav kārtība, kaut kas nu, jāskatās līdz. Ja, tas ir automobīļa stūra. Ja. Ja tu sāc automobīli aurot un kliekt uz tiem, kas brauc pareizi vai nepareizi, ja, un sāc psihot, ja, tad tas ir pirmais reālais simptoms, kas norina, ej, vecī, tev ar nerviem bišķiņ, nu, izšupojas, padomā par to, ja. Ņemot vērā, piemēram, to, ka mēģinājumā tev, no tevis prasa vairāk nervus nekā uz izrādi, jo izrādē tu jau zini, tu spēlē, tu jau ķermenis tev saka priekšā, kas būs jādara. A mēģinājumos bieži vien režisors apzināti tevi provocē, kas novad pat līdz neapzinātu psihošanu, tur nepiekrist, apvainojies, atkal prieks, šausmīgs, ka viss izdodās. Bet es esmu piefiksējis, ka dienas beigās sakrājās viss, varbūt kaut kāds veiksmes, neveiksmes, un man jāatdzīst, ka es dažreiz atnesu viņu uz māju. To nēru kamolu un pietiek, piemēram, varbūt tur ģimenē kāds kaut ko aizrāda vai palūdz, vai tu var kaut kā, man pat var nepatikt intonācija, kā tas pasaka, un es varu atbildēt, kāpēc tu ar mani tā runā. Es valku līdz emocijas uz māju, un es varu atzīt godīgi, ka es dažreiz netiek galā. Un tas izpaužās tādā, varbūt, uzbļaušanā uz kādu, es esmu citreiz arī sits ar roku pa sienu, kaut kādas pašas muļķības dēļ. Citreiz ieskien ar galvu stenderi, un tad pieķer, paga, par ko tas man bija, nevajadzēja bļaut. Bet, zin kā, vīrietis jau tā, viņš, kad dabū pa pirkstu, tad viņš apjēdz, kad jāpasaka lambārds. Viņš nevar ātrāk, au, un tad nedarīt. Viņš dank, au. Durši vien sievieti varētu ātrāk to izdarīt, nu gudrāk, lai gan man nevienmēr. Godīgi, es it kā apzinos tāpat, kā tu teici, kad vajag sevi savākt, bet ir situācijas, kuras kā nejaušības ienāk manā dzīvē, piemēram, vakar. Man ir laiks, 9:00, man ir jāstartē savā automašīnā. Un es iekāpu iekšā, un akumulators ir nosēdies. Tu vari iedomāties? Man liekas, zeme atveries. Un prāts man saka, nu nav jēga cepties par to, bet tas mirklis, kas ienāk iekšā, ka liekas, tev izjauc tavus plānus, tu nevar kontrolēt situāciju, es jūtu to trakumu sevī, kad gribas nolamāties, vai es nezinu, gribas iespērt tā kāju par iepu, liekas, tā mašīna man nav uzticīga. Mēs tā kā mērus, vai to arī mēri, vai tādu situāciju, vai cik tas man atņem spēku, cik es iztērēju, ja es varētu nosvērt, cik nervi man aiziet tajā situācijā, kas varbūt ir 5 minūtes, es izregulējos, un man vajag 5 minūtes, lai es saregulētos. Nu, izdomāt risinājumu tajā situācijā. Kā tu domā, cik tas sver, ja mēs svertu nervus? Ja mēs svertu nervus un padomātu par to, mēs atklātu sevi un atklātu to, ka mēs zaudējam katru dienu ļoti lielu vērtību, ļoti lielus nervu apjomus, nervu šūnas, ja? Un tas maksās mums krietnu naudu īstenībā, jo tā ir krietna vērtība īstenībā. Ja? Jo tas pats, tas ir viegls gadījums, ja? Bet mēs būtu gadījumi, gan tiešām ir, nu,
tiešām problēmas radīja kaut kas tāds līdzīgs, ja, un tad nervu tēriņi tur ir krietni lielāki, ja, un kā ar to cīnīties, kā izvairīties no tā visa, ja, nu, tas ir gan pieredzes jautājums, gan treniņa jautājums. Treniņa jautājums, gatavības jautājums. Ja. Bet, piemēram, tas zaudējums, kad saka, viena epizode ar stresu, otra, viņi sasumējās tā tāds krellīts un beigās iznāk tāds milzīgs apjoms. Un tas ir zaudējums. Vai mēs varam dabūt kaut kā atpakaļ arī ar tiem mazajiem mirklīšiem, kas ir izcinājumi? Kā farmacēji šeit varu atbildēt, tiešām visi dzirdēja to frāzi, ka nervu šūnas neatjaunojas, un tā tiešām pēc, teiksim, fizioloģijas var nosaukt, ka tiešām nervu šūnas neatjaunojas. Bēdīgi. Jā, bēdīgi, jā. Bet ir viens bet. Tas, kas palika, tas var kļūt spēcīgāks. O! Kļūt spēcīgāks, ja mēs darbojamies ar tām tālāk pareizi. Mums ir iespēja tās saglabāt, ja mēs pareizi, pareizi rīkojamies. Ja? Tādām buferim ir jābūt, kas tā kā atsitās nejaušās situācijas. Andrej, godīgi atbildi gaidu no tevis. Vai tu lieto kaut ko pats priekš sevis? Nu, es jau minēju espresso, ja, tas ir priekš tādas smadziņu darbības, ja, bet, teiksim, nervu sistēma, tiešām es lietoju to pašu nervostrongu, kas ir plaši pazīstams un atzīstams. Ko tu jūti? Ja. Kā iedarbību? Vislabāk es jūtu to, ka viņš man noņem to, kad es tuli skraču. Uzsprāks un... Op, dažas kapsulīnas iedzēru. Un pēc pusstundas... Cik kapsuliņas? Divas, trīs? Divas, šatā trīs, principā, jā. Bet pusstundas laika, tad es ir okei. Okay. Darbojamies, ejam tālāk, viss ir normāli, principā, jā. Un tiešām, nu, teiksim, panalizēt nervostronga sastāvu kā farmaceitu, jā, es redzu, ka tiešām ir pārdomāts sastāvs, jā. Tur ir viss gan, teiksim, gan no vitamīnu puses, gan no augu puses, tā, lai tā nervu sistēma darbotos adekvāti, normāli, ka, lai palīdzētu tām nervu šuniņam, kas paliks, tiks saglabāts, lai viņas tiešām saglabājas, ja, un mēs tam stresam tiekam pāri. Nu jā, man pat bija viens gadījums tāds, teiksim, ka nu, daži gadi atpakaļ bērns mājas trākoja, nenormāli, knāpi nevarēju gandrīz vai noturēties. Ja. Uzsprāks! Un domāju, nu jā, nu pārbaudīšu tevi nervostrongu, ja, pārbaudīšu tūlīt, ja, iedzeru dažas kapsuliņas, ja, un tiešām pēc pusstundas tāds, nu, viss tā dusmu sajūta, viņa kaut kur iztvaikoja, izkliedēja, jā, un bērns jau mierīgāks pa to laiku ir palicis, jā. Bet tu neiesaisties tajā provokācijā jā, vairāk? Jā, es neiesaistījos varbūt arī provokācija, jā, es nezinu, vai tas ir zemapziņa vai ar apziņu tas bija darīts, jā, bet, nu, miera sajūta bija panākta gan manī, gan bērnam, jā, un viss bija kārtība, nebija klasiska varbūt situācija, ka vecāki auru uz bērnu vai nedodies vēl iesīt viņam, jā. Priekš tā arī radīts droši vien nervostrongs, jā, jo tiešām, lai cilvēkam veicinātu to normālu nervu sistēmas darbību, jā, lai saglabātu tavus nervus. Nu, principā tā, regulāri lietojot viņam divas kapsulas dienā konkrēti, bet katru dienu, teiksim tā, ka tas parāda to, ka tu apdomāti par savu nervu sistēmu rūpējies. Tu viņu baro. Ja? Tu viņu baro, ja? Citiem cilvēkiem tas ēdiens, nu, ir, es neteikšu, ka viņš ir pilnīgi tik tā sabalansēts, ja? Līdz ar to tas ir tāds, tā kā pabaro savus nervus, iedod viņam to, ko viņi prasa, jo 21. Gadsimtā, ja, kad cilvēki ir digitalizēti ar smartfoniem, telefoniem, visu laiku sēž pie stūras vēl papildus, kas neko nedrīkst, ja, viņi ir pastāvīgi tāda, nu, hroniskā stresa atrodas, ja, un tiešām nervu sistēmai jādod kaut ko tādu vēl papildus, lai to visu noturētu to slodzi. Nekāda pierašana pie nervostronga nav, tas ir augu vitamīnu preparāts, ja, tur nav nekās tāds, kas varētu radīt atkarību cilvēkam. Ja, ja runāt par to, teiksim, nervu saglabāšanu, ja, un tad, teiksim, to vērtības saglabāšanu, ja, ir tāds termins apdrošināt. Ja tu gribi kaut ko vērtības saglabāt, ja, un nedodies, lai kaut kas notiktu ar to, tu apdrošini. Ja. Un nervostrongs ir savu veidu tāds, nu, nervu apdrošināšana. Ja. Apdrošini to ar nervostrongu. Ja. Tas ir ļoti labs tāds sauklis, ja. Ko mēs dodam tiem nerviem ar to pašu nervostrongu. Tāds drošības spilvens. Jā. Nu, lieliski, es domāju, ka mēs sapratāmies abi, ka mums ir vajadzīgs drošības spilvens un savi nervi ir tomēr jāapdrošina, jo mēs nevaram paredzēt situācijas, vai ne? Pilnīgi pareizi, pilnīgi atbalstu. Ar to mūsu šīs dienas stāsts nebeidzās. Uzzināsim, kā tik galā ar
klepu. Gandrīz katrs dzīves laikā būs bijis saaukstējies un klepojis, tāpēc šodien izpētīsim šo tēmu mazliet vairāk. Vai ar to cīnīties palīdz vingrošana, kas ir jāzina izvēloties ārstēšanas taktiku? Klepus ir organisma aizsarga reakcija, ar kuru tiek izgrūsts no elpceļiem nu, dažādas vešķermeņi, barības, atliekas, vīrusi vai kādi putekļi. Taču, ja klepus kļūst pārmērīgi kairinoši, tad tas kļūst arī patoloģisks. Tad akūta klepus laikā fiziskās aktivitātes, jebkura fiziska pārpūle, tas ir tāds kontraindikācija, var teikt. Tieši otrādi šī pārpūle mums rada lielāku, teiksim, ielpu un izelpu, un lielu slodzi uz sirdi var radīt, un liela arī ir plaušu noslogojums, var teikt. Ja? Tāpēc, teiksim, fiziskās aktivitātes, ir sevišķi sporta zāles apmeklējums akūta klepus laikā ir aizliegts. Jāatceras, ka katram klepum ir sava skaņa, izpausmes un arī ārstēšana. Klepu nekādā gadījumā nedrīkst nomākt ar speciāliem klepus nomācošiem līdzekļiem, jo ir jātīra elpceļi, līdz ar to jālieto ir atkrēpojošas līdzekļus, ir jādzer ļoti daudz šķidruma, jo tas veicina arī atklepošanu un arī palīdz darboties šiem atklepojošiem līdzekļiem. Tātad, ja klepus ir produktīvs, to ārstē ar mukolītiskiem līdzekļiem. Tie šķidruma krēpas, tāpēc ir vieglāk atklepot. Viens no risinājumiem varētu būt Francijā ražots medikaments Floditex ar aktīvo vielu karbocisteīns. Ņemot vērā, ka karbocisteīns palīdz sašķelt gļotu, karbocisteīns šo gļotu sadala tā, ka skropstiņa epitēlijas, kas izklāja visus iekšējo orgānu sieniņas, ka skropstiņa epitēlijas šo gļotiņu spēja nest uz āru. Karbocisteīns kā aktīvā viela strādā arī pret iekaisumu. Tas nozīmē, ka slimā šūniņa, kas bija sākusi ražot patoloģisku daudzumu un patoloģiskas viskozitātes gļotiņu, ka šī slimā šūniņa ātrāk atlabst. Ja saslimšana norit smagā formā un ir nepieciešams lietot arī antibiotikas, tās var lietot kopā ar Fluditec vienā lietošanas reizē. Nav jānogaida zināms laika periods. Fluditec pieejams gan bērniem ar banānu garšu, gan pieaugušajiem ar karameļu garšu. Bērniem viena mērglāzīte, kas uzpildīta līdz 5 ml, atzīmītai 3 reizes dienā un 10 dienu garumā. Pieaugušiem jālieto viena mērglāzīte, kas uzpildīta līdz 15 ml, 3 reizes dienā, 5 dienu garumā. Tātad, ja jūs moka mitrs, ja produktīvus klepus, talkā ņemam Fluditec, kas veicinās atkrēpošanu, atbrīvos elpceļus un atvieglos elpošanu. Kad esam tikuši galā ar akūtu klepu, tad talkā var ņemt arī vingrošanu. Tāds viens no vingrojumiem, pats vienkāršākais, ko katrs mājās var veikt, tad dziļu ielpu uztaisam un izelpā paceļam rociņu un pastiepamies uz sānu un nedaudz pastiepjam. Un šajā brīdī mums izstiepjas visa krūšu daļa, izmobilizējās arī krūšu kurus un tad lēnām nākam atpakaļ 3-4 reizītes uz vienu pusīti un tad ielpa un dziļa izelpa uz otru pusīti arī 3-4 reizītes mēs uztaisam. Un atcerēsimies, svarīgākais ir klepu neielaist, bet doties pie ārsta un noskaidrot kādu terapiju viņš rekomendē. Tas šoreiz dzīvīte brīvdienās arī viss. Tiekamies jau pēc nedēļas.